pie mana loga klauvē. Un atkal vējš par pavasari dzied, kāpēc man sevi bija jāpašzaudē. Un ceļu to, kur nāk un pretī iet, vien ilgas. Skrien un skrientais sapņu pļavās, kur spaldi rūkta patiesības zied. Un tiem, kas kaunu meklē acīs manās, es teikšu, mīļie, labāk klusējiet. Man savs ir ceļš, caur savu sirdsapziņu, caur mīlestības liesmu mēlēm iets. Šo dienu paņemšu par nēsdodziņu, kam vienā stūrī astru mazlas siets. Es pasakos par sāpēm un par prieku, par to, kas bija kā dāvana vai sots, tik sirds, tik smaga. Smaga ir pārlieku no visa tā, kas ir vēl neatdots.